tās 40 minūtes. Tā ieliesam apkārt. Es zinu, ka lielākā daļa no studentiem šajā kursā nav jelgavnieki, bet ir no citām pilsētām. Un iespējams, ka tas ir pat labi ar skatu no malas, redzēt, saprast, izvērtēt, salīdzināt. Daudz vieglāk nekā tur šajā pilsētā esi audzis, un kāds ap skolā gājis, ar visu saprats. Un tad līdz ar to tas izvērtējums varbūt ir bišķiņas labvērtāk. Jūs nākat no citas pilsēta vidas vai lauku vidas, un tagad strādājot ar parkiem Alūksnē, ar parku Stendē, ar parku tepatās Valdekā un tāpatās visā šai studiju procesā. Protams, jums rodās arī savus vērtējumus. Ja par Jelgavas zaļajām teritorijām, tad droši vien jāsāk ar to, kādu Jelgavu bija līdz 44. gada 31. jūlijam, kad to nodedzina Krievu aviācija. Par to šajās te pāris pēdējās nedēļās ir ārkārtīgi daudz. Gan filmas rādīts par to pašu Bermontiādi, par postu un spožumu, kas ir vēlies pāri Jelgavu, vai sākot ar šīm brīvības cīņām 100 gadus atpakaļ. Un mēs ir tādā laikā un telpā tādā sazobē arī tagad ar tādu pārnesi uz to, kā pulsē tagad jūs kā jaunie speciālisti ar savām idejām. Tad Jelgava pirms 100 gadiem, kad faktiski ņemsim atteikšu kaut vai 44. gadu, tātad 75 gadi atpakaļ. Nu, bija tās 10 smaiļas, kā improvizēja Jelgavas mākslinieks Mārcis Stumbris savās gleznās. Ja. Tad ir jāsāk nosaukt no kreisās puses. Jūs jau nezināsiet, tā ir nopostītā kalvinistu baznīca. Tas ir nopostītais rātsnams, kuram līdzās bija milzīgs skaists rātslaukums ar cēru, viesnīcu un tirgus laukumu. Šī ir tālumā Annas baznīca, nu, protams, ar mākslinieku kiči. Ja? Tātad ne jau viņi tik bija tik augsti, un drīz konkurēja trevienības vārds, trīsvienības baznīcas smaili. Tad nāk tātad evaņģēliski luteriskā, vācu evaņģēliski luteriskā, kalvīnistu baznīca, tātad konfesijas pilnīgi viss atspūkļojās Jelgavas siluetā. Tā ir katoļu baznīca, tālāk. Tas ir viņcai tāds mazs tornīts altāra galā. Akadēmija Petrīna, Nikolai baznīca, visjaunākā, 94. gadā, pastāvēja tikai 15 gadus. Bermontiāts laikā cietuņas zvanu tornis. Tad nāk Jāņa baznīcas smaila. Ne, es atvainojos svētās īmeņa nāmas pareizti cīklātas baznīcas smaila. Un tad nāk Jāņa baznīcas baila. Es neredzu šeit sinagogus, kupolu pašā Drīksas malā, kur pat labam atrodas. Šeit ir tehniskās fakultātes būva, piemēram, četrstāvīgais ar piekto stāvu jumtā, un šeit ir meža fakultātes sporta laukums. Tad svētās īmaņa un Annas baznīcas smailīte. Tālumā ir Nikolai baznīcas smaile. Jās, sinagoga, ko vācieši 43. gadā, kur pilsētai parādījās vienas žildi. Die Stadt ist die Judenfrei. Tātad pilsēta no jūdiem brīvi. Ja. Tātad nozīmēja gan tā savu to vīriešu, gan sieviešu šo te dienam. Jūs jau ziniet, šeit ticībā tur bija atsevišķis šīs dievkalpojuma lietas. Nu, tas skats no trīsvienības baznīcas stoļa virzienā uz Nikolai baznīca, nē, katoļu baznīca, Nikolai baznīca smaila, akadēmija Petrīna un tā tālāk. Nu, tātad šīs kultūra vēsturiskās vērtības. Pastasala tāda tā bija pirms rekonstrukcijas. Autors un pastasals šeit pat labam pārveida rekonstrukcija, kuras pamatā vairāk vai mazāk sēdēja aino arhitektu studentu izstrādātās skices, kā varētu zonēties šajā vietā šīs aktivitātes.
Tagad tas ir realizēts dabā, jo kur tam bija šī prāta vētras pašvaldības līmenī, gāja viena prezentācija pakaļ otrai, bija arī šādas tikšanās auditorijās, un studenti katrs nāca priekšā un prezentēja, un rādīja un stāstīja, kāda varētu izskatīties šīs pasaules attīstības vīzija, un tikai izejot no tā, kā studenti redzēja šo telpiskās attīstības. Vīzija arī izgāja tā jēdziens, lai varētu uzrakstīt darba uzdevumu vispār arhitektiem. Ko tad mēs gribam redzēt šajā pastasaulē? Tātad vairāk vai mazāk idejas bija šajā auditorijā. Tātad tas ir pirms pirmā pasaules kara fotogrāfija. Tātad Rīgas kreisā krasta apgūve. Dzīvojumā apgūlu divi stāvi, ne augstāk ar kāmeņu jumtiem. Un tas no trīs vienības baznīcas skatu punkts un skatu punkts uz otru pusi. Pilsēta diezgan zaļa. Patreizējā situācija, no, tikai pirms promenādes izbūves, es atvēlētu atjaunošanas, ja, šeit es saglabājušies vēl. Tas ir vēsturiskie koku stādījumi, nav izbūvēts vēl ne galajiet pilds, ne promenāde. Vēsturiski pilsēta līdz 1804. Gadām pastāv ar savu nocietnām balvu un ar ko ietver kanāls. Tad pils, Rīsienīs baznīca, Pannas baznīca. Tātad Svētā Sīmeņa mammas pareizticīgo baznīca. Kalvinista baznīca. Tā, laikam, jā, un tā ticības konfesija tur vēl savu vietu nebija ieņēmusi. Tā sinagoga. Sinagogas vieta apmēram šeit jau sāka veidoties nematies tālāk, ka bija Annas skola, Akadēmija Petrīna, vecais rādsnums. Faktiski bija divi rādsnumi. Vecais stāvēja šajā vietā, un jaunais rācnams attīstījās kopā ar jaunu rāclauku. Lūpu ir rāclauku apbūvi ar perspektīvo to cēru viesnīcas apbūvi, ja tas ir ap 1845. Gadu. Pastāvēja pieci ieejas vārti pilsētā. Dienvidu vārti, tas bija virziens no Lundauks un Pircavas, faktiski uz visām piecām. Vasaras rezidence, ziemas rezidence, Hercegiste, pēc tam Krievijas guvernes laikam. Pēc tam ir dienvidu rietrumu vārti, kas veido uz vasaras rezidence, uz svēti un zaļumuniši. Un tad bija tās augtie rietrumi, ja dobelis vārti, kas veido uz uzsmojuši. Un, protams, ziemi ir vārti, kas nāca uz augšu pa Lielupes kreiso krastu. Nu, faktiski tāda zaļākā tā teritorija veidojās dienvidu vārtu pusē, kas nāca no Rundāles puses, jo šeit sāka pamazām attīstīties, viņš jau ziniet, aiz vaļņa apetījuma zonas arī veidojās. Ja? Tur bija mēra kapi, tur bija nabagu kapi, jo Jāņa baznīca jau savā laikā skaitījās kā nabagu baznīca. Un līdz ar to šīs apetījuma zonas, vairāk arī pēc 1804. Gada, kad pēc cara Aleksandra Pavēles mūris tiek nojauts, pilsēta attīstās un plešās uz ziemeļu rietrumu, dienvidu rietrumu un dienvidu pusi. Veidojās arī šīs pilsēta, attīstoties pilsētai paplašinās apbedījuma zonas un vairāk vai mazāk šīs zaļās teritorijas ir vairāk arī pilsētas šajā daļā. Lūk, šeit es esmu viņas arī apzīmējusi. Nu, tad tu parādās katrai konfesijai savu apbedījumu zonu. Tur ir katoļu kapi, tur ir luterāņu kapi, tur ir pareizticīgo, tur ir vācu kapi, kas piedarīja trīsvienības baznīcai, kas pēc kāda faktiski šī vācu baznīciņa, šī vācu kapos esošā kapliča tiek pielāgot Krievu baznīcas vajadzību. Tātad okupācijas laiks skaidri izteikts kultūra vēsturiskajā izteiksmē. Ja no tāda geomorfoloģiskā viedokļa,
tad Jelgavai gan lielu, tik labo krastu vienmēr labais krasts ir bijis daudz mežaināks nekā kreisais krasts. Nevelti šis iedzēns Langervald, Langervald tātad nopat garojas iecaus mežiem līdz pat kalnciem. Mežiem un ķemēt tīrei pūrviem bija blīva no šīs blīvas meža teritorijas. Tikai pamazām, kamēr urpuri sāk attīstīties Jelgava, arī veidojās šīs izcirtuma, veikās arī kaidacirts, ja, lai veidotos vispirms koka Jelgava, pēc tam parādās nākošā antropogēnā slodze, respektīvi gar Lielupes kreiso krasu. Parādās māla ieguves, tātad ķieģeļu cepri, aug mūra Jelgava, kas nomaina koka apguvi. Šie te meža teritorijas vairāk vai mazāk ir jaunākas nekā tās meža teritorijas, kas sēž Lielupes labajā krastā. Nu, tad atnākot atpakaļ pie mūsdienas situācijas, es esmu salikusi tādas atsevišķas. Atsevišķus akcentus, sarkanā līnija, tātad plus mīnus vecā vēsturiskā kanāla, ir veco vēsturiskā aizsarvaiņa līnija, vecais vēsturiskais centrs ar veciem vēsturiskiem dievamiem, tātad trīsvienības baznīca, svētās īmiņanāns pareizticīgo baznīca, katoļu baznīca, katrai no dievamiem bija klāt arī dārsi, dievam. Dārza, izzudusī sinagogi, izzudusī Kalvīdis baznīca, kuru arks ir no šo Baltie redzams fragmentāri starp Tonus un sporta laukumu sākuma skolai, ir tagad arī pamats skola. Šī zaļā teritorija ap Kalvīdis baznīca ir redzama šo Baltie. Izņemot izzudušajai Nikolai baznīcai, kas ir līdzās pilsētas poliklīnikai tā teritorija, tur gan ir noslaucīts pilnīgi visa šī baznīcas dārvas teritorija, tai vietā uz stūri šī sudraba eģus un upīšīles Mādarījos, šī te piecstāvu dzīvojumā abū, ir palikušies tikai kādi divi vai trīs vecie vēsturiskie koki. Bet savukārt šīs te vietas ar rakstīto līniju faktiski ir vietas, kur kādreiz ir bijusi vecā vēsturiskā aboja, kas nav atjaunot, un tajā vietā pamazām iegraužas iekšā šīs zaļās teritorijas. Stacijas parks, Alunāna parks, Raiņa parks. Raiņa parks faktiski vēsturis nekmās tik liels nekad nav bijis. Te ir bijusi ar perimetrālā apgūma gar Raiņa ielu, gar Pasta ielu, pie kā Katoļu ielu, kur ir vēsturiski gājusi gar Jāņa baznīca altāra galu. Arhitekta Dēlža Lagipro Goršstrojas 20. Gadsimta beigas aizbūvēja 500 dzīvojumās ēkas priekšā un faktiski tiek apraut Katoļu ielas zaļo stādījumu līni, kas tālāk saplūda ar Jāņa baznīcai piederošo apbedījumu zonu, kas tagad ir pārvērtsies ar nosaukumu stacijas parks, tātad vecā kapu teritorija, un arī Alumāna parks, arī vecā apbedījuma teritorija. Pavasarī, kad zeme tā pamatā sāk rūkt un cilāt, tad šeit nāk ārā vecie granīti pieminekļu stūri. Ja? Jo raugi, tad pilsēta bija nopostīta, vienkārši brutāli. Pieminekļi tika demontēti, šie kolosālie skaistie granīti pieminekļi demontēti un iebūvēti, piemēram, kinoteātri Zemgale. Tur vēl droši vien man jāpas vēsturniekiem, kurs ir ēks, kur pamatos iebūvēja šīs ārkārtīgi skaistos granīta piemērus. Un šajā sakarībā tātad mainās jā, šo te vēsturisko teritoriju funkciju. Jā.
Tāpat arī šeit spacijas parks, kas ir attīstījies, tātad nepilns 70 gadu ietvaros, tātad faktiski šie buldozers ar nolikušajai pilsētai, grošiem gāja pāri, tas ir nolīdzināts koki jauni sastādīt, kuri nav vecāki par 60 gadiem. Nu, viens otrs jau kapu koks ar šeit ir palicies, neapšaubām, arī šeit ir vairāk veci koki. Nu, par, arī saglabājies Almāna piemineklis, no kurienes ir arī šis nosaukums. Atmodas laikā ir uzstādīts piemineklis arī māteri Jurim. Pilsētas inteliģence, kur vairāk tika apglabāta, meža pirmajos kapos vairāk tiek glabāti, arī mūsdienās Rīgā tiek glabāti vairāk Latvijas inteliģence piedošie ļaudis. Savukārt, līdz ar to veidojās te tāda zaļa par zaļo teritoriju ķēde, tāda ķīļa veida ainā, zaļā ainā tēla, kuru saplūdinot kopā ar zaļajiem iekšpagalviem, jā, var izveidot un radīt ārkārtīgi jauku gājēju tranzītu teritoriju. Protams, parādās jēdienas caurstai gājēju pagalmi, bet to pavārot attīri to funkciju, šo te pagalmu plānojumu, mēs tur var arī atrast vietas, kur nogriezt un veidot šos te zaļos ķīgus. Par šo tēmu bija viens diplomdarbs, pagājušo gadu izstrādāts, nu, tīri veiksmīgi. Šī te dziedzeltnā garā slēja, ko es esmu ievilkusi, tā ir vecā bulvāra, Aleksandra bulvāra apbūve, kur vēl ir saglabājušās vairākas jūgenes stila ēkas, Prišmaņa nams, Ņesterova nams, atjaunotais nams uz stūri jūgenes stila, kur krustojās sporta ieliņa ar Zemgales prospektam līdzās vecā Reiera patvērsums ēka, tagad tiek restaurēta, pretī tam ir piecistāvīgs jūgenes stila nams būvēts ap 1898. Gadu. Un pabērojot šīs ielas platums, kur ielas gultne ir veidota ap 19. Gadsimta 80. Gadiem, tiem laikiem šī gultne ir gana plata un veidojās šie bulvāra stādījumi. Tagad jūs nākiet, es runāšu tagad ar studentiem, nākiet no stacijas uz fakultāti, tad šī te koku alēja gan gar vienu pusi, gan gar otru pusi, ja? Tāda viņa vēsturiskā arī bija iecerēta, kā alējas stādiem. Tālāk jau tur faktiski līdz āru svētās Sīmeņa un Annas baznīcas altāra daļu, kas ir ārkārtīgi tu brauktu, bet tur ir pat tikai tāds lāgu metru 20 gājēji teritorijai, gājēji zonai, lai aiziet garam trīsienīs svētās Sīmeņa un Annas pareizi ticīgās baznīcas altāra galam un pāriet ielu, nu, tad tur tā būlaide ir ārkārtīgi tu un līdz pat tā nelieliem skvēriņām pie trīsvienības baznīcas pakājie, kur ir čaks piemineklis, faktiski te tā bulvāra mērogs un proporcija aiz pēdējā šī te Ņesterova nama pie Takštēles iekatīja fakultātē, faktiski tās ielas sašaurinās. Savukārt Katoļu ieliņa līdz Katoļu baznīcas krustojumam, tātad Katoļu ieliņai krustojoties ar Raiņa ielu, ir redzams tāds stūrmisks, ķīlenisks zemes gabals līdz pat kanclera namā, kanclera nams un līdzās esošais un ar kanclera namu un baznīcas ēku, vecais vēsturiskais īres nams, kur tad laikam ir frizēta Karmena, perfekti iezīmē veco vēsturisko Katoļu ielas apbūves līniju. Un līdz ar to tagad veidojas tur tās ķīlenisks zaļš stūrs. Arī tas, kā zaļais ķīlis perspektīvē, ir apspēlējams un attīstams šeit tālāk. Tātad viens ķīlis zaļais, otrs zaļais ķīlis, tātad būvāru stādījumu un izbeidzot promenādi
Tas neapšaubām turpināsies uz priekšu, jo attīstoties šeit termināla teritorijai, nu, kur vairāk vai mazāk tomēr būs milzīgs daudzums cietos iesevām, es domāju, ka te kādi jumta dārzi, lai nosaktu šo te visu milzīgo funkciju, kas šeit nāks iekšā, un veidoties šeit te apļveidu vai lokveidu, ja šī savienojuma, es domāju, ka viņš tāds gan reāls varētu būt. Šī te garā zaļā mēs, faktiski tā ir vecā vēsturiskā pilsētas ūdens kanāla līnija. Vēl šo baldiņu šeit var redzēt, kā pulsē šī apakšā aizbērtā pilsētas dzeramo ūdeni, piegādājošā kanāla. Nu, tur tā dzīvība vēl šad un tad, te var redzēt, kā izsviež diks supe, ja kanāls ūdeni, un jau ar milzīgu strūklu, bet viņš tur tāds avotiņš asaru. Sveicis upes kanāls aizbērtais bija arī pat Damja iela. Damja ielas zaļā stādījuma struktūra, vecie vēsturiskie koli, nu, tur viņi ir gan un maz palikušies, bet tas ielas platums ir pilnīgi pietiekoši, lai šeit atkal apkultu veco vēsturisko ķīvu. Ir arī bijusi runa par to iespēju, ka pārveidot šo te ieliņu, kas virzās cauri vecpilsētas galā, lai cik dīvaini, tas nebūtu kā pilsētas centrs, vajadzēja būt šeit un vecpilsēt, bet viņš ir tur, lai vecā koka būtu, kas netika nodedzināta, jo vairāk vai mēs esam bez aviācija bombardīgā stacija un arī tam vēsturisko centru gar Rācmām. Nu, lūk, un ir iespēja to atgūt atpakaļ kanālu, kanāla stādījums un to veidot kā promenādu. To promenādu pasteigām varētu veidot arī atsvedzot kanālu, organizējot transportu uz Damja ielu, tā kā tas vēsturiski bildēs ir redzams vēsturiskajās bildēs. Tas tā ārkārtīgi ātri un strauji pārsņemot pāri tām attīstības koncepcijām, kā tā vīzija varētu būt. Lūk, patreizējais dzelzceļa, Mēskos dzelzceļa tilts, tad agrāvēl tātad šeit nāk šis jaunā apvērtceļa autotransporta tilts, bet vēsturiski līdz 1860. Gadam, kad cars kā akciju turētājs palīdz izbūvēt Kurzemes gubērņā arī jaunu dzelzceļa līniju līdz par Tukumam un tālāk līdz Ventspilī. Vēsturiski šis iebraucamais ceļš pilsētā no dienvidiem, ja dienvidu vārtiem sauktiem par Annas vārtiem, bija no šīs puses garām šo te apbedījumu teritoriju. Tātad Rudaus un Virtsaus vasaras rezidenču virziens. Jā, Krastmala, tā pati promenāde, kas tagad ir atļaujumā, iestādīti jauni koki. Tāda, tā kādreiz arī bija, tad skatā no dzelzceļa tilta puses virzoties gar Drikses kreiso krastu pilsētas centra virzienā tilts pāri Driksai, vecais vēsturiskais, ko Bergmans nodezina, tad ir gāzes stacija, ko nozīmē gāzes stacija, tagad uzbūvē dzelzceļa 1860. Gadā, pilsētai tātad piegādā ogles, veido staciju, kurā ražoja un tātad enerģiju, un pilsētai tātad tiek veidots, nu, pilsētie būs elektrīvi, vangarismu, ja. Tālumā ir patuļgaznīcas māja, pilsētās īmei un Andas draudzes, baznīcas draudzes, baznīcas māja un, protams, industriālās teritorijas. Tā, tātad skats pretēji uz Drikses gūdu augšteci, tā arī Driksa, tad patās Vācu kurzemes bruņniecības lepins naps, pāri trīsīgums baznīcas smaila. Driksa kalpoja vairāk kā pilsētai. Tāds industriāli ūdens satiksmes
dzīsla, kurā nāca zvejnieku laivas, zemnieku laivas, baļķi tika pludināti uz leju no Langervaldes puses pa lielu un iepludināti pa Drikse savukārt lielu kalpoja vairāk kā reprezentācijas upe, ja, tad pils Valmē, pasādē. Tātad mazās laiviņas un puterīši, kas pievērt produkts, jo tepat tās ir tirgus laukums, pažarnieki tūlēs pie tirgus laukuma, mazie īres nāmi ar mazām istabiņām, pats tirgus laukums, tātad Drikse ir šeit, jā, uz tirgus laukumu uzmesot virsto produkts, tepat tās kanāls, kuram ir pāri tiltiņš un tālāk, kā es teicu, kanāls ietek Driksā. Skats uz to pašu tirgus laukumu tikai atpakaļ, atpakaļ no Drikses uz augšu, kādreiz bija kogzāģē, tāpat labāk šeit ir tirgus, teikt tonus, nodedzināto kalvīnistu baznīcu, kas nav atjaunot, un trīsvienības baznīcu. Pilsēta ārkārtīgi zaļa. Tas pats skats šeit atpakaļ, nu, ir vēl zaļāks. Nu, skatu līdzīgi ar to pašu Drikses malu, kur ir atjaunot šī promenāra, tehniskā fakultāte, rodziņš izstava, un vairāk nav tāds nosaukums to bāgu. Nu, tad, kad izbūvēju šo te jauno promenādu, tad Rāviņu kungs atklādams teica tādus vārdus. Beidzot, Jelgavā ir pašbeidzies, jo tad, kad zāģīja te tās liepiņas nost, tad tur viena loda iestrēgusī loda vai munīcija, kur bija arī atrodama. Tad tas skats no salas uz pilsētu pirms rekonstrukcijas. Tātad vecais vēsturiskā skatu līnija un patreizējā skatu līnija. Tātad vēl es skats uz šo zaļo. Tātad koki, kas gāja par Drikses kreiso krastu. Nu jā, katram gadsimtam atbilstoši soļi. Tehnoloģijas, mērogi, proporcijas, tilts, kas ir nodedzināts Bermonta laikā, tilts, kas ir atjaunots, tad koka tilts, pēc tam tiek atjaunots 20. Gadu sākumā metāla tilts, un tā ir patreizējā situācija, jo 44. Gadu vasarā vācieši atkāpjoties tiltu spridzina, tad vēl vienreiz tas ir Palastu kīno, tad Pils kīno, nu un Lielupes gultne, tātad jau vai cauri tā kā divas ūdens tiltnes, tātad Drikses un Lielupes. Skats no Kalnciemceļa puses, tātad mākslinieks attēlojas ir gravīra pilsētas siluetu un pretējā puse, tātad Driksa paliens šī te milcīgā pļāva un skats uz pils iekšpagalmi, jūs jau ziniet, ka šeit ir aizbūvēts 32 gados pils rietrums pāns ciet. Vecā uzspridzinātā Limonijas laika nocietinājuma tipa pils. Nu, tas, ko es teicu, ja, pilnīgi pretēji, kāda liela un kāda ir Drikses. Ja, šis, tā reprezentācija, tā ir vairāk kā saimnieciska raksturu upes gulta, tad tā ir vairāk jau no tāda reprezentācija. Pēdējais tā ir grāvs Zubos, Nešvalos, pēc tam nāk Latvijas Brīvals, pils tiek nosaukt kā Viestura pils. Vairāk stāv, tur ir ārkārtīgi galvas stāvs, tās stāv ir vairums tukšas. Pils slīkst milzu parku stādījumos, pils vispār nav pamanāma. Svētki Jelgavā ienākuši tvaikoļi, militārie tvaikoļi, protams, arī vasarnieki braukā. Nu, un mums viena situācijā, katru gadu pa vienam nokautušajam kastanim ņem nost. Es jau tikai priecājos, ka beidzot
kā prasīja kungs profesors akadēmiski Krasteļš, saka, nu, kad jūs tur beidzot saņemsieties un tos visus atlikušos kasteņus noņemsiet? Nu, tur laikam ir politiskās spēlītes vairāk apakšā, kad domē parunā. Nu, un galvenā ieja pilī, vecā vēsturiskā bilde, pirms pirmā pasaules, pirms Barmanis nodedzina pilī. Un patreizējā situācija. Tilta uzspridzinot 44. Gadā, tas tiek vecā vēsturiskā gulda un tiltam ir apmēram šeit, Lielupes tilta. Bet tā kā tiltu bombardējot faktiski Lielupes gultnē, ir visteidzoši jāatjauno jauns tilts un nebija laika vairs gultni pārmeklēt, vai tur nav mīnas iekšā, tāpēc tiltu nolēja celt bišķiņ sāņus, un respektīvi viņš ir uzcelts cauri parkam, nogriežot parku centrālo aleju, kura, nu, tā kā tāds neviels tāds gabalīņš ir redzējis ar kanālu, un pilis patreiz to nobraucamo ceļu vēsturiski, tātad šeit ir arī bijuši bērni protei laukumi, tā ir šī te vietiņa. Nekad līdz pirmajam pasaulē, faktiski tik līdz 20. gadiem tilts nav bijis, tas ir bijis tikai pontona tilts, jo, kur rudenī pontonus demontē, lai pausa arī viņu neaiznest uz jūru, jo ziemā jau lielu paisavu varēja pamēr tikt pāri. Lūk, apmēram šeit atradās vecais vēsturiskā tilta gulta. Viņas turpinājums ir redzams tur pie Tankštēles cirkuma. Ja? Vecā vēsturiskā koka palēja to iezīme. Šajā vietiņā atradās vecais nekustro laksarcīnavā. Pat labās šeit ir tāda biznesa inkubācijas centrs. Nu, Lielupē raksturīgi ir arī plūdi, es domāju, pa 20 gadiem. Tas ir 1979. Gada attēls. Protams, pilsēta attīstās un tā ir vietā, kur kādreiz bija iecerēta, kur kādreiz atradās vecās dzirnās, tad ir iecerēta vieta depo, būvniecībai, vai tas tā būs, tur droši vien ir gan smagas sarunas. Bet pilsēta attīstās, jauns skices parādās, kā tas viss varētu perspektīvē būt. Tās pašas skatu līnijas, kas kādreiz vēsturiski, tās skatu līnija, kā redz jaunie kolēģi. Ja, un tad tā pulsācija no patreizējai situācijai centrālā laukumā, vecajai vēsturiskajai tirgus laukumā, un faktiski tas ir tas pats. Tad tā vīzija, kā to redz jaunie, un tur pat blakus uz mērogs un proporcijas, kas kādreiz tur ir pulsējuši. Tas ir arī visi paldies tā šausmīgiem soļiem. Vēsture, zaļās teritorijas un tā tālāk.